Ar prieka dzirkstelēm un apņemšanos tuvākajos gados sarīkot startautiska mēroga festivālu, marta mēnesī Rīgas Tehniskajā universitātē noslēdzās 12. Latvijas studentu teātra dienas. Latvijas studentu teātra dienās uzstājās 11 kolektīvu, kurus vērtēja žūrija. Aktieri Indra Briķe, Zana Jančevska un Juris Strenga. Režisors Juris Jonelis, topošais režisors Elmārs Seņkovs un RTU studentu kluba direktore režisori Asja Visocka. Šī balva, āksta cepura, ir radusies no pirmā studenta teātra dienas, kad bija tēma āksts, lai students un aktieris būtu tieši tas cilvēks, kurš runā patiesību, jo āksts vienmēr ir atļāvies to darīt. Un šogad āksta cepurē blakus ir arī karaļa kronis. Jo karaļa godā mēs esam cēluši prieku, jo prieks ir tas, kas mums varbūt šodien visvairāk pietrūkst. Un ja mēs nevaram atrast ikdienā mazos priekus, tad paliek vismaz apjēga par to, ka dzīvot ir prieks. Un mums ļoti patīk tas, ka tas, kas ir tie teātri, kas ir vienreiz bijuši, viņi arī paliek pie mums. Ir teātriem tāds neliels dzinuls meklēt kaut ko jaunu, jo tomēr tā tēma katru gadu uzliek zinām pienākumu, jo ir jāveido vai no speciāls fragments vai speciāls uzvedums. Un šogad bija interesanti tas, ka daudz studijas paši dalībnieki bija veidojuši šīs etīdes. Un kā mēs redzējām spēlē, pat tik iegūt vienu no lielajām balvām kā labākajai aktrisei, un šīs etīdes jaunieši bija paši veidojuši. Nu, protams, ar režisoru līdzdarbību, bet tas ir tas radošums, kas viņos tiek attīstīts. Es domāju, tas ir pats galvenais, kas arī ikdienā, jo nu, tomēr tie ir topošie inženieri, dažādi profesiju pārstāvi. Ja viņi ir radoši, kurā sfērā, tas ir ļoti izcili. Jo mums augstskolā ir ārkārtīgi augsts tradīcijas šādā kultūras saskarsmes formā, jo es nekad neesmu jutusi, kad viņi ir savādāki. Es viņu sauc par krieviski runājošiem latviešiem, jo režisors inteliģence un šī klasiskā un psiholoģiskā teātra skola ir vienkārši izcila. Un ir pat bijis tā, kad arī latviešu studenti iet pie viņas. Es domāju, tie ir divi dažādi. Ļoti spēcīgi režisori, kas strādā, un mēs ar to varam tikai lepoties. Nu, protams, un tāpēc es arī šo vakaru iesāku ar lielu paldies mūsu rektoram, jo lai mēs kultūru būtu kā puķi, teiksim, pie augstskolas krūtīm, viņi ir jākopi, tam ir vajadzīgi līdzekļi, un kā mēs zinām, atsevišķi līdzekļi jau netiek izdalīti kultūrā, tie ir mūsu dekāni, tā ir augstskolas vadība, kas saprot, ka bez tā nevar. Tāpat kā mēs nevaram bez augstskolas, es domāju, ka tas ir tāds apusējs process, jo patiešām ir prieks strādāt ar gudriem cilvēkiem. Tieši pašu studentu patiesais prieks un atdevi uz skatuvis bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc lielo balvu sudraba āksta cepuri šogad saņēma Latvijas Lauksaimniecības universitātes studentu teātris, kas režisoris Astras Kacenes režijā izrādīja Andra Zeibota mazliet par Jamulēju un Tupu. Un ko tu spēlēji? Es piedalījos šinī lugā, un man bija stāsts par diviem psihiatriem, Jamulēju un Tupu. Un tā kā stāstām ir jāmaina personāži, tā tad es arī biju Jamulējs un Tups vienā personā. Tāpat kā mēs visi pārējie četri. Jau iepriekš esam iestudējuši Andra Zeibota lugas kā Sveika Marija. Un nu, tā patīkama tēma, viegli apstrādājums materiāls, tā varētu teikt. Teātris tas ir tas, kas ir sirdī. Un nu, mēģināt izpausties var jebkādi, bet ja tomēr tevi vilina skatuve, tad droši ej uz to un tiecies. Tā kā viss ir jūsu paša rokās. Par labāko studentu aktrisi tika atzīta Baiba Bērziņa no ETU teātra studijas spēle, izrādēja Seksis un mazpilsēta. Labākā studentu aktiera titulu ieguva Vitālijs Bolšakovs no ETU studentu teātra Kamertonis. Pamatē studiju teatru zinātnēs. Šeit tepat Rīgas Tehniskā universitāte. Teātris dodas visu lielāko tādu gandarījumu dveselē. Es tā domāju. Un tā, ka tas
ir kolektīvais darbs. Tā kā es neviens strādāju, bet viss kolektīvs un kolektīva iekšā. Prieks par šo atzinību šodien? Ļoti liels prieks. Tas bija kaut pat nedaudz negaidīti, bet ļoti liels prieks. Žūrijas īpašo balvu saņēma Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijas operas studija Figaro. Par izcilu ansambļu darbu un par veiksmīgu horeogrāfas Regīnas Kaupursas darbu fragmentos no Astora Piacolas operas tango Marija no Buenos Airesas. Tava balss tik maļaina, kā atmiņas vientuļa sīkums Šo balvu piešķīra Rēzeknes augstskolas teātrim Ķerra, režisora Olga Senkāne par atmosfēru un jaunradas meklējumiem, performansē, mēnesis un metafora. Nu, tas ir ļoti apsveicami un skaisti, ka jauni cilvēki vienkārši nesēž mājās, nenotriec laiku kaut kādās dīkdienībās, bet meklē ceļu uz teātri, uz tādām nu, skaistām izpausmēm. Latvieši vienmēr ir mīlējuši teātri, un droši vien ne tikai latvieši, un ir milzīgs prieks sajust to enerģiju, kas nāk no jaunās paaudzes. Mēs priecājamies par lauksaimniecības universitātes studentiem. Katram ir kaut kas, ko gribas izcelt. Katram ir kaut kas pamanāms, kaut kas, nu, tie ir jauni cilvēki ar izdomu, ar emocijām, Un jo vairāk emocijas un humors un pašpaļāvības cilvēkos ir, jo tas vairāk aiziet līdz skatītājiem. Mēs varam novēlēt tikai enerģiju, optimismu, pašapziņu un labdabību. Jums būtu tagad jāizvēlās no šiem te jauniešiem skatuves partneri, vai būtu ko izvēlēties? Jā, it sevišķi te bija ļoti daudz ļoti radošu, talantīgu puišu. Tā kā man te būtu puiši pretī ļoti dažādi, gan dēli, gan draugi, gan viss kas. Tā kā es domāju, ka noteikti. Lai jaunieši nepazaudē to, ko viņi ir iesākuši šajos te studentu teātros, lai viņi nepazaudē visu savu dzīvi, šo radošo garu, šo prieku, šo improvizāciju, šo mīlestību pret mākslu, pret teātri. Un es domāju, ka visu tas, ko viņi paveica šeit studiju gados, tas viņiem nāks līdz visu mūžu, un viņi arī to jaudzinās saviem bērniem un mazbērniem. Es domāju, ka tas ir Visi studenti ir spēlējuši teātru un spēlēs, un ka tas tiešām ir ļoti, ļoti gaiši un jauki. Kad šis nosaukums šie festivālam ir prieks šajos grūtajos laikos, tas ir visjaukākais. Ja cilvēks augot atrod atbildi, kāpēc viņš dzīvo, un ja šī atbilde ir pilnveidot sevi, attīstīt katram pašam sevi, tad pilnveidosies visu dzīvi, arī Latvijas dzīvi un visu pasauli.